Re! Viss ēters ir te! Pēdējos gados Latvijā strauji palielinājies lāču skaits. Tiek lēsts, ka mūsu valsts teritorijā šobrīd savvaļā varētu mitināties 30 līdz 60 lāči. Praktiski visā Latvijas austrumu daļā tā sastapšanās varbūtība attālināties no robežas uz Latvijas centru kļūst mazāka, bet principā viņa pat dažu 10 kilometru attālumā no galvaspilsētas Rīgas arī nav izslēgta. Jebkurā gadījumā sastapties aci pret aci ar lāci ir ļoti maz iespējošie dzīvnieki no cilvēkiem baidās. Mežā ejot, lasot ogas sēnes, nav jābaidās no lāča, nenāksies tur dalīties ar viņu salasītajā grozā. Holivudas filmu scenārija ar grizlī lāčiem, kad viņu priekšā jānokrīt zemē un jāizlieks par mirušu, nebūs raksturīga Latvijai. Ja tas uzbrukums ir vēl tikai iedomāts, tad šāda rīcība varētu ļoti izbrīnīt lāci. Tikmēr lāču viesošanos savā sētā ātri var novērst ar jebkādiem trokšņiem rībieniem, kaut vai vienkārši sasitot plaukstas. Tas ātri lāci aizbiedēs. Jāuzmanās ir ar suni, jo suni rīdīt lāci nevajadzētu, jo tad tas ķīviņš var aizkavēties, var ciest gan suns, gan lācis nevajadzīgi saniknoties. Augļu dārzu un bišu draudzsaimniekiem jāreiknās, ka lāči Latvijā ir uz palikšanu un tāpēc ir jāpielāgojas miermīlīgai līdzās pastāvēšanai. Draugu dārzu īpašniekiem, ja lācis ir parādījies vienu reizi vai parādījies pie kaimiņa, tad nav ko cerēt, ka paveiksies un pie jums viņš neparādīsies. Dravām ir jāveic reāli aizsardzības pasākumi, nevis vienkārši izkārt putnu biedēkli, bet plānot elektrisko nožogojumu iegādāšanos, jo tie ir vienīgie, kas reāli pasargā no lāča dravu īpašniekus. Augļu dārzos regulāri novākt ražu, arī varbūt padomāt par kādu žogu uzstādīšanu. Vissarežģītākā situācija rodas ar ziemas laikā iztraucātiem lāčiem. Dzīvnieku mieru sabojā meža zāģēšana un ceļu būvēšana. Tāpēc rudenī pirms darba sākšanās būtu vēlams kopīgi ar mednieku kolektīviem šīs vietas regulāri izstaigāt, lai lāču mammai nerastos vēlme apmesties. Lāču mammai mazuļis dzimt ziemas vidū absolūti nevarīgi, un mamma tos arī neaizstāvot pamet. Un vairumā gadījumu neatgriežas pat tad, ja to vietu vairāk netraucē. Šādā gadījumā cilvēkam nevajadzētu uzņemties rūpes par mazuļiem. Vajadzētu nodalīt savvaļas dzīvniekiem ir sava dzīve, un cilvēkiem un dzīvniekiem nebrīvē ir sava dzīve. Tad, kad šie lāči jau kļūp pusauģi, protams, ir sarežģīti viņus turēt mājas apstākļos. Viņus vienkārši palaid mežā, bet viņi nav pielāgoti dzīvei mežā. Un tā atkal ir viena cilvēka nepārdomāta rīcība, kas rada lielas problēmas citiem cilvēkiem, bet arī vēl lielākas problēmas rada pašiem dzīvniekiem. Pie cilvēka pieredzes lācis pieaugot kļūst bezbailīgs. Pieaugušas lāčus uzturēt ir gan bīstami, gan sarežģīti, gan ļoti dārgi. Savukārt zoodārzos šādiem pusi savvaļas un pa pusē pie cilvēka pieredušiem dzīvniekiem vietas nav. Ulds Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.